reizi pagādu, simjodu tirgus, reizi pagādu, maināmi zirgus, daudz tur sabrāst draugu rādu, daudz tur sabrāst govju sīdu, daudz tur sabrāst draugu rādu, daudz tur sabrāst visa kā šikā. Skuļšas skaistākos, var redzēt tirgos un jūgos. Bet visa, visa tirgu gan, ja tika rauda naudas, ja naudas, ja naudas, ja tikai rauda naudas, ja naudas, ja naudas, ja tikai naudas. Sākās liela rosība. Jau iztālē varēja redzēt, ka visi ceļi tecēja kā upes ar tirdziniekiem. Gan jāšus, gan braukšus, gan kājām, gan elzdami, gan pūzdami, gan dzīdami. Ik katrs gribēja nokļūt bantām bagātajā piebalgas tirgu, kur piebaldzēns ar vienri bijis izslavēts ar savu tirgošanās kāri. Ko tik tur nevarēja nopirkt? Jā. Jā, es redzēju karameles. Iztīrāgus. Rozes un vīnu un smiļķus. Un maizīti. Zināms par savu naudu. Jāmaksā jau piekaut cik. Un izslavēts jau tika arī pats tirgus nosaukums. Zem ķenča cepures. Jā, domā nebez pamata. Nu kā tad? Kurš gan ir mums gudrākais, staltākais, dāsnākais un pats labākais runas vīrs piebalgā, ja ne ķencis? Un tikko ķenča vārds tika pieminēts un palais universuma zilajos plašumos. Tā šis nez no kurienes klāt gan. Un nu sāka trakoti ņemties. Ak, kā ņēmās! Ak, kā ņēmās! Nu tak no viena gala līdz otram. Uz ko pārējie tirdzinieki, kas bija sanākuši visapkārt, to sveica ar skaļiem aplausiem un urravām. Redi! Reku brauc ar bērzu mūkstaliņu. Urravas vēl skaļākas vajag, aplausas vēl skaļākas. Skaļāk, vai nu tik vien ēduši? Nezinās jau, kur tad īsti jāiebrauc. Ovācija! Sagaidām ar ovācijā ķenci! Hurrā! Tad tu nu žēlīgaļi Dievs un Debes Tēvs redzi, kāda milzu svēku diena ir
ienākuši manā jau pie Valgas kasēķīt, jāsaka novadā. Šī tāda tirgus būšana jau vēl pat Briselē nav tik tāla. Pie Valdams vienmēr mīlējis tirgu. Tirgs ir bijis viņa kasēķīt svāku daļa. Tu jau no Argantu augšā esi labi redzējis. Bet šī tādā cālumā, nu vēl jau pie Valdams nekaut kasēķīt nav sagaidījis pārdevējus no tuvienes, no tālienes. Un tad man šodien kasēķīt jāsaka, gribētos vēlēt, lai visiem tiem tālējiem cīvīniem un tuvējiem izpērk visu, lai nav vai nekas jāveda apakaļ. Un tad jāsaka, lai svētīti visi tie labākumās mīlētāji. Un šitādā svēku reizē tu Dievs esi atsūtījis arī kasēķīt tādus augstus cīvīnus. Te jau arī zemkopības ministrs stāv galvu atslējis pret baltajiem vērziem un skatās tie Valgas debesīs un nopriecājas, redz cik daudz būs labuma, ko pārdot. Tā tad mana tie Valgas zeme un vispār zeme dod svētīgu ražu. Tā jau no Dievs varētu runāt gan stundām, tikai vēl mani jāpiemetina. Ka mani jau pievaldzēni katru gadu, kas atcīt ar tavu un Briseles svētību atklāj ko jaunu. Pagājušo gadu gara gaismai un arī mieču svētībai tika atklāta jauna štīsta vaznīca. Šogad atklājam tirgu, bet nākošā gadā man Dievs gribētos lūgt, lai tu palīdzi atklāt jaunu krogu, kur tā vienīgi varētu tie Valgas alu iedzert bez steigas, gan svēkos, gan darbdienās. Un Valnam, kas etīt, gribas teikt, ka mēs esam atkal aizšaušies Slātavai priekšā stipri, jo Slātavā atver durvis tikai nedēļu gadā, bet mēs atveram savas gadiem uz priekšu, lai nāk un pērk, lai nāk un skatās, mūs visa kasēķīt pietiek, jo mūs ir arī tāds runas vīrs, kāda nav nekur, un tas esmu es pats. Tā paliek stipri vienā. Un tad jāsaka gan tā. Vienmēr esmu teicis, ka tirgā ir apliedību jāpārdo klips, jārskas etīt pa turamo, bet pa sevi šogad jāsaka, klipu runas vīru jau nu gan neviens nepirks, lai cik viņš gaiš galvā. Kencis savu bija nodarījis, viņš virzījās tirgus vārtu virzienā, kur viņu sagaidīja īpašs svētku kuratorijas ar savu prezidentu. Pievalgas valsts svarīgākie runas vīri, lūgtie viesi un arī tirgus pušķotāji. Tad tu grieza un dalīja. Un grieza. Dalīja un grieza. Grieza, grieza un dalīja, dalīja. Rādīt man to,
Nu, tā kā sacīt jāatsaka, cik tas varēs tā sacīt saprast vairāk, kā Lemberga kūti. Te varēs būt tirgi vītās laikos, jo, kā sacīt, pievaldzētām vienvērtīgi gribas pārdot, un viņam ir ko pārdot, un viņiem ir arī savas zemkopības ministrs, kas gādās, lai raža ir laba, lai augu izgriedami. Pēc kam visa procesija atvirzījās uz tribīņu galveno pusi, lai teiktu apsveicināšanās vārdus par veiksmīgu darbu paveikšanu un runas vīru krietnumu. Labdien! Labdien, piebaldzeni! Labdien, viesi! Bet tā lielā diena tas šodien ir klāt. Mēs esam tikuši pie viena kārtīga piebalgas tirgus. Kā jau Ķenč kungs teica, pagājuši gadu baznīca, šogad tirgus, nu jau vēl nākošu gadu būs kroks, tad jau gan būs laime pilnībā. Bet tas ceļš līdz tam tirgus placim un nemaz nebija tik viegls. Vienmēr jau bija kāds pasaulīgāks lietas, ko vajadzēja pa priekšu. Vai tā būtu skola, vai kultūra, vai visādas tās trubas, ko zemē liek iekšā. Bet nu tā, beigās tā Eiropa mums atvēlēja arī tādu mazumiņu naudas, lai mēs varētu sakārtot savu tirgus plāci. Un tā, 2 gadi atpakaļ, mazliet mazāk kā pirms 2 gadiem, radās ideja, kad vajag tirgu. Mums, kā visi zinām, mums ir daudz mākslinieku, kas prot uzmest vispirms skices, kuras jāved dzīvē. Un tā mums radās skices, kādam jāizskatās īstam piebalgas tirgu. Un tāpēc mēs šodien gribam teikt paldies Līgai Apcītei par veiksmīgu skiču sagatavošanu. Kur tad nu bez mūsu mākslas skolas skolotājs Sandrs Strēls, kas pielika savu roku, lai tās skices iegūtu galīgo virzību, kuras var dot tālāk projektēšanai. Sandra! Un tā, ka bija skices gatavas un bija arī parādījusies debesis malā tādī mākonīša ar Eiropas nauta, mēs fiksi skrējām pie projektētāja Jūra Pētersona, kurš arī izstrādāja šo skaisto projektu. Nu, lai tad tik vien piebaldzē nēduši, ka nevar paplaudēt kārtīgi. Nu, un mūsu domas speciāliste Lolita šo projektu ietērpa ciparos lauka atbalsta dienestam pieņemamā formā. Par to arī viņai paldies. Un tad bija tāda organizācija Biedrība CS rajona lauka partnerība, kas atbalstīja mūsu projektu. Pārstāvis lūdzu. Ar 23 tūkstošiem latku. To paldies! Jums jau droši vien ir apmetis, kā tas process tik garš, bet lai tālāk tas, tā lieta notiktu,
lauku atbalsta dienas pārbaudīja partnerību un pielika galīgo punktu un piešķīja tātad šo finansējumu. Lauku atbalsta dienas, kas pārstāv? Jūs jau dod ministru kungam. Nu, un tad mēs bijām atraduši arī būnieku, naudiņu bija, pielikām naudu klāt no domas puses. Nu, tiesa, gan nu, divreiz vairāk nekā eiro piedeva, bet nu, tas nekas. Un tirgus laukumu gan pirmo, gan otro kārtu būvēja firma Sijā Bazalts no Valmieras, Jānis Ozols, lūdzu. Ar firmas pārstāvi. Nu, izskatās, ka šodien viņš nebūs. Un firmai Bazalts bija apakš uzņēmējs, un tas bija mūsu paši Jampiebalgs amatnieks Jūris Šūtels, kam mēs esam pateicīgi par šo skaisto jumtu. Kā jau es minēju, visi jāpārbauda, jāvēro un vēlreiz jāpārbauda. Un būvuzraudzību mūsu objektā veica Sijā Krāčupe Valdis Valainis. Tas smukums būtu galīgs, atkal bija jāsauc amatnieki un atkal no mūsu pašu piebalgas. Un skaisto uzrakstu un tirgus nosaukumu izveidoja un uzstādīja Aldis Duļbinskis. Paldies viņam! Tā kā tirgus ir atklāts, un mums ir arī viesi, es gribētu dot vārdu Latvijas Republikas zemkopības ministram Jaunim Dūklaukungam. Un tad vēlreiz esiet sveicināti piebaldzēni, viesi. Man tā ļoti labi atbraukt un lauka atbalsta dienesta vārdā pat dāvanu saņemt. Bet nu vislielākais prieks ir par to, ka beidzot lielākais, skaistākais, gludākais tirgus visā Piebalgā, lielajā Piebalgā, atrodas Jaunpiebalgā. Es vēl neesmu apmeklējis visu Latviju, varbūt nākošā reizē es teikšu lielāku mērogu, ka viss skaistākais, jaukākais un smukākais tirgus. Par cik tie vākoņi vēl, kas tad es runāšu ļoti īsi. Es gribu novēlēt šodien un arī turpākajā laikā, lai tiešām tas būtu īsts tirgus, īsts lauku tirgus, un lai šeit arī tirgotu lauksaimniecības produktus un lauksaimniecības lietas. Lai veicas tirgotājiem, lai veicas pircējiem, skaistu dienu šodien un bišķi lietu. Paldies! Paldies! Un es gribu dot vārdu zemniekam, biškopim, kārtīgam saimniekam un mūsu deputātu kandidātam, ZZS deputātu kandidātam Eiropas parlamenta vēlēšanās Armandam Krauzem. Sveiciens Piebalgā. Briselē gari runā drīkst franči, Piebalgā es saprotu ķencis. Mums pārējiem ir īsi jārunā. Šodien pamodos Rīgā līst lietus, 3 grādi, bet es redzu, ka jums Piebalgā Dievs ir uzklausījis ķenča lūkšanas un ir labs laiks. Jums es novēlu, lai tai Briselē, kas tur tāli, nav jāprasa nekāda svētība, nevajag ķenci prasīt svētību Briselē, lai labāk nāk no Briseles palīdzība tāda kā šim tirdziņam, un lai
Brisele liek mierā mūs, ļauj mums pašiem kūpināt savus kūpinājumus, iet savus sierus. Lai jums jauka diena! Tā nu gan tā ir jāsaka. To pa to Briseli tā runāja, tik gudri izteicies. Un tā nu man atliek tikai vēlēt, lai tu viņa ar esi iekšā no galvas līdz kājām. Un ka tu tur būsi, tā kā secīt, pa pievalgu domā un turi viņu pirmajā savā valdīšanas daļā un visā valdīšanas gudrumā un lielumā. Tu pats redzi, cik piebaldzēni ir sevišķi jaun piebaldzēni, ir gaiši tautieši, cik mūsu diši pagasta tēvs, novada tēvs vienā kopībā un bez viņa gaišā prāta, un mūs ir arī stipri gudra izpildu direktore. Viņa šaudās ar tādu gaišu domāšanu un dala savu prāta daļu pa labi un pa kreisi. Un mūs savus zemkopības ministrs, un tad tu ar kā secīt būsi mūsējais, kad tiksi Briselē. Un mēs visu savas valsts jau šodien apsolam pa tevi. Un lai tev būtu labs prāts, es tev arī kā secīt iedošu nāc tuvāk. Tā es tev iedošu pievalgas labumus, lai tu mani neaizmirsti un visus mūsu svēkus un šodien labi saēdies. Un tad tu, kā secīt, jo paēd cilvēks vienvēr ir visādā veidā labestīgs un mierīgs. Un lai tev tā Brisele tiek no viena gala līdz otra. Ziņā mīlestība. Vai, nu kā, kungs, es vienmēr esmu teicis, kad es tavu alu mazāk nedaršu, bet vairāk gan, kā tu esi darījis visu šitos gadus. Jo kur vien, kā secīt, es eju svēku daļā, es saku, ka pievalgas alus ir tas labākais. Un šodien es, kā secīt, tev kā ministram gribu bišķi pielīst ar šito paunīju. Un tad vēl, kā secīt beigu daļā, mūsu izpildu direktore Dace izskraidīsi kā bitīte un lidosi kā taurenīts ap to tirgu, lai tik viņš iznāktu glīšu, lai viņš iznāktu stingru pavadu, kur nekāds pievalgas lietus nevar izskalot. Un lai šodien gan visi tautieši, kas stāv uz tā stingrā zemes pleķa, sēstos tādus labumus, kādus viņi vēl savā mūžā navēduši. Un tā nu dziļā mīlestībā, jo savējiem jau jādzīvo ilgāk kā svešajiem, viņiem jau nevar nedot dāvanas. Novada tev, tev gan tikai mana mīlestība un jācieņa, jo kur tad es pavasara daļā visiem tās dāvanas ņemšu? Nu, un tagad, lai Andali ir pilnā sparā. Lai skan augsta laime valdības vīru krietnumam, runas vīru spēkam un tirgus plača zem ķenča cepures atklāšanai.
Drosmīgākais piebaldzēts! Viss! Drosmīgākais, viss staltākais un viss izlaicīgākais! Jā, tālādā piebaldas alus un šķērtītājā! Ja piebalgas alus, kas tas ir piebalgas alus? Šašlika! Lūdzu! Ja viņi brauks aktīvās sportistē klaitas, tad viņi varēja strādāt pie mums par telefonistē. Ja tī būs štābe kursā. Jā, štābu mums ir. Paldies! Štābu mums ir daudz, jā. Mums ir pasies piebaigas puikas. Es biju jaunas, es druski varēju pakāpties. Bet tik augsta, ne tik augsta. Visiem tirgus apmeklētājiem lūdzu uzmanību. Oi, es gribēju vārdu teikt. Nu nesanāca. Es pateikšu pēc tam. Jensim šodien ļoti labi ir gājis ar tirgos, bet pats labākais no visiem viņa izturgojumiem sivēniem ir palicis. Un tātad tiek izsolīts ķenča sivēns, izstrādāta speciāla ķenča šķirne. Sivēns saucas ķenča Mičurinskijs. Tātad sivēna sākuma cena 20 eiro. Izsoles solis 1 eiro. Kurš vēlas iegādāties šādu sivēnu? Sivēns ir apmācīts uz dažādiem, teiksim, visiem trikiem un paņēmieniem. Ja? Ja jums šodien gadās arī tirgu lietot kaut ko stingrāku, ja? Tad mājās tiksiet nogādāt, sivēns ir apmācīts arī sēdēt pie stūres. Tātad, lūdzu, kurš sola par sivēnu 20 eiro? Divdesmit viens! Sivēns! Teiksim, ir sivēns vēl ir piemērot turēt arī dzīvoklī. Vienot atvērt arī leduskapi un uzcienāties pats. Tā kā nav obligāti vajadzīga kūts viņa turēšanai. Tā, 21 jau te bija. Es arī gribu solīt. Es solu 19. 19 nevar. Izsolīja tikai ar augšupējošu solī. Nevar uzlaikt. 22! Kurš sola vairāk? 22! 23! 23! 23 bija, ja? Jā. 25! 25! Sivēns prot arī pats padzerties. Ja jūs viņu ielādīsiet vannas istabā, viņš pat jums uzraks plīzes un atvienos ūdens vadu. 25 pirmo reizi. 25 pirmo reize. Kurš sola vairāk? Kas te nāk bonusā? Jā. 25 otro reizi. Kurš sola vairāk? 26. 26 pirmā reizi. 27 pirmā reizi. 27 otro reizi. Trīsdesmit pirmo reizi. Kurš sola vairāk?
31 pirmo reizi! 31 otro reizi! Kur sola vairāk? 35! 35 pirmo reizi! 35 otro reizi! Kur sola vairāk? 40! 40 pirmo reizi! 40 otro reizi! Iedomājieties, kad Sivens jūs var nogādāt arī mājās, viņš ir spējīgs sēdēt pie stūres jūsu vietā. Vai kāds sola vēl? Nu tad tā, 40, kā tur bija? 43 reizi! Bez traucējumu!